Pa Latviju te vislabāk šobrīd ķeras pilsētā. Tveic moka, ka Latvija jau kaut kādu otro, trešo nedēļu. Un nu, mums jau jādara tas, kas mums jādara. Jātais radījumu. Jāmēģina visiem uzināt to graznumu, kas mums grazno. Un šogad mēs esam ar copas personībām saistījušies sadarbībā ar copas lietām. Es biju savos plānos ierakstījis Jūri Kroiču. Sveicien Jurim. Bet tā problēma ir tāda, ka Jūris vienkārši šogad nemakšķerē vairāk. Viņš saka, nu, kaut kā. Negribas makšķerēt, tā ir pilnīgi brīva izvēle. Planos man ierakstīs Juris, bet savukārt ir citi cilvēki, kur vienkārši aktivizējušies uz šo brīdi. Es jau nevarētu teikt, ka Arpstens Čevs, kas nav nekad bijis aktīvs, viņš ir gan aktīvs. Un tieši tāpēc arī viņa prašie labrīt vai labvakar. Tracina cilvēks, kurš parasti sēž pie galda un nemaz nevar tikt tur, kur viņš ir aiztīts. Un tāpēc mēs uztaisīsim šovakar vienu skaistu labvakar ar viņu šeit. Ķīšezeru un Daugavas basēnu. Pirmā lieta, kas jādara, cik es saprotu, ka ir jādara dzīvās, Viss jāsaprot kaut kas. Viņiem problēma vienmēr bija maila, viņi nevarēja dabūt. Meklēja variantu, un Amerikā uzsūtīja. Airēšana? Jā. Jā. Uzskat, te man ir tāds viens ļoti, ļoti mīļš radziņš. Un tur 5 metri daudz ko izsaka. Patīgi nostādies tā, ka es lai zinu, ka toču man nav jāuztraucas par to, kā es stāvu. Nē, tu lietās. Pabīdīju, kas vēl bišķiņi ir strīt. Un pēc tam tev būs zini, kas jādara. Lodi grūst māki? Nu, vat, un tev viņu vajadzēs pēc tam līdzās. Tā taisni, taisni vienkārši. Cik tālu tu var aizmest. Nu, pat tā. 3 metri. Bet mums te blakus ir 12. Nu, sākumā 6-7, protams, bet nu aiziet līdz 12. Nē, nu ko, nu atbraucām uz ezaru. Mārim šodien bija doma salīdzināt stilus. Mākslīgo dzīvo. Dzīvo mums gaļi vēl smagi. Bet, nu, kaut kas ir. Šobrīd jāsagatavo, ir gatavs plūdiņu kāds. Un vismaz jāiemet makšķirs. Vakars jau ir tu. Sauli jau arī iet uz leju. Cerams, ka būs kaut kāds vakara iznāciens. Tiksim pie kāda mēra zandarta. Lieli asari šeit ir. Un, diemžēl līdeks arī, kas parasti atstāja ar nokostiem āķiem.
jo pavadis es, nu, uz dzīvo makšķerētas nemīlu izmantot. Tā teikt, ja būs, tad būs, ja ne, tad ne. Šobrīd tiešām ļoti aktīvi ezerā, nu, tas jau labu laiku notiek, bet šobrīd arī ļoti aktīvi ezerā nāk jūras zandars iekšā, kurš ir jau saticis izlauzies cauri velcētāju pūļiem Daugavā un ir atticis līdz šejienai. Nu, un te viņus sagaida. Ļoti, ļoti, ļoti daudz žigotāju. Nē, nu, cik mēs sēžam? 15 minūtes? Jā. Iemet pirmam akšķeru un... Aizgāju? Ir aizgājis, man reku, iet projām. Var redzēt. Plūt, o, aizgājis. Tagad mēs bišķi pagaidām. Izskatās, ka viņš... Tagad atkal plūniņš ir apgulies. Jā, es skatos pēc spēles viņam, kā viņš uzvedās. Citreiz var ļoti ātri dot. Citreiz ir tā, ka viņš pavalk, plūdiņš apguļās, un tad viņš tikai sāk ēst. Un tad viņš taisa to pirmo to vilcienu projām. Bet citreiz gadās tā, ka viņš pavalk un izpļā ārā, kā varbūt arī šoreiz. Viņš sāk kaut kādu pretstību? Varbūt, jā, bet es it kā nu, vienmēr cenšos atstāt kaut kādas liekās augas, lai nav tā, ka viņš tur kaut ko uzreiz sajūt kādu pretstību. Tad vēl arī tas, ka ir ļoti mierīgs laiks, un šitādā laikā viņš ir īpaši uzmanīgs, ka viņam nepatīk arī nekāda skaņa, nekas. Viņš varētu būt joprojām galā? Varētu būt, bet visticamākais, ka nav. Varbūt kaut kāds maziņais tur bakstās, bet nu, ilgāk arī nav lērts gaidīt. Jā, kaut kas ir. Nē, kaut kas maziņais. Ar citreiz tā dara, ka apstājās. Tā arī kaut kāds dēlītis virsū viņam. Kā varētu būt, ka nav viņam šodien aktivitāte. Asari, teiksim, un pāršrauj asarā, ka viņi ļoti dziļi apēd. Bet nu... Šodien nekūpināsim. Man ļoti patīk tā, pieņemsim, šāds skaists vakars ir kluss, mierīgs. Vienkārši pēc darba. Atbraukt iemest divus pludiņkātus, apgulties laivā un vienkārši pabaudīt dzimto ezeru. Tad tas dzimtais ezers ir pastāstīt viņš par to kādā ziņā dzimtais. Jā, nu... Viņš var makšķirēt, kas... Nē, nu, dzimtais ezers tādā ziņā, ka un vectavs bija ļoti, ļoti kaislīgs makšķernieks. Un tajos laikos, kad viņš šo ezeru mēģināja atkost saviem spēkiem, tad nebija ne eholots, ne... Nu, nekā nebija. Viņš pats lēja džiggalus, pirka pirmās gumijas, kas parādījās veikalā. Nē, nu sākotnē, protams, pats taisīja voblerus i visu citu. Bet jā, un tad tas viss man sākās ar to, kad, nezinu, 6-7 gadu vecumā man paņēma līdzi pirmo reizi šajien un uzticēja man. Pats viņš staigā ar tā saucajām bumbiņām, bet viena ir šo, tu es ar citreiz izdaru vienkārši korķītes, nu, man tagad ir aprauts viss, bet korķītes, galā svina bumbiņa, kas tajos laikos bija ehalots, ar ko attiecīgi taustīja meklēja kantis, kur kas cik dziļš ir, un pavadiņā ar metālu pavadu dzīvā zils. Un tā viņš tad to sāka, tā viņš uzzīmēja savā prātā ezeru. Un tajā brīdī, jā, kad viņš paņēma pirmo reizi, es atceros to pirmo reizi, viņš man paņēma līdzi un iedeva ar inerci spolīti kātiņu, kurā galā bija vienkārši džigalviņu piesiet. Un pats viņš tātad staigāja gar kantīm uz šīs te bumbiņas un es tikmēr, man atlika tikai lēnām cilāt to džigiņu.
Un man paņēma tajā reizē milzīgs asars. Nu, man tajā laikā likās milzīgs. Es nezinu, cik tas bija liels. Es domāju, grams 300-400. Bet man bija tāds bailes, ka es viņam atdevu to kārtu, lai viņš to dzīvi izvāk ārā. Un, un tā bija reize, kad es sapratu, ka nu jā, kad viss es ar šo visu lietu slims. Un turmāk ar viņu braucu katru reizi, līdz vasarā dzīvoju pie viņa. Te padās Sarkandaugā. Man bija liels pārsteigums, kad tagad es pirms 3 gadiem tikai nopirku šo ehalotu mazo, bet ar iespēju uzzīmēt šo te karti dziļumu. Es veltīju aprīli, lai es izbraukātu visu to ezeru, visas kantas. Un pēc tam, kad es datorā ielādēju šo te karti iekšā, principā bija 95%. Tas, kas man jau bija prātā pēc krasta orientieriem, es joprojām varētu, nu tā, protams, netik precīzi kā ar viņu apstāties, bet, nu, 5 metru robežās es joprojām savas vietas varētu atrast tikai krastu skatoties. Un tā ir tāda burvība. Un tāpēc arī man šī laiva ir ļoti īpaša, jo vecstāvām pirmā laiva bija vēl lielāka par šo, bet tad tajā brīdī es vēl biju pārāk mazs, un tad viņš domāja, ka nu tā kā nebūs mans lauciņš makšķerēšana, jo tēvam kaut kā bērnība var bija tā interese, bet tad viņam kaut kā uz kādu periodu pārgāja, un viņš to laivu pārdeva. Un bija pēc tam palikusi mazāka laiva, nu viņš pats būvēja šīs laivas, un bija palikusi maza laiva, tu var vēl redzēt, nogriezt aizmuguri nost bija, un tad viņš saprata, ka jā, ka man vajag laivu, un mēs kopā garāžā šo laivu papildinājumu ar aizmugurs daļu, ar rokas urbītes, urbām cauri alumīnijam, un likām kniedis iekšā ar āmuriem kuvaldā, man bija jātur, viņš klopēja to kniedis iet, un tāpēc tā vērtība man, nu, šai laivai ir milzīga, un es tiešām arī katru pavasaru viņu mēģinu uzturēt jaunā formā, un tā kā man latviešu tā kā arī ir tāds patriotis iekšā, un es jau kādus 3-4 gadus katru gadu šo laivu pārkrāsoju ar Latvijas zīmēm. Es, teiksim, neliktu visu makšķerēšanu uz dzīvo vienā tādā maisā, jo, teiksim, šāda veida makšķerēšanu uz dzīvo, kad tu esi veltījis tik daudz gadus un laika, nu, mēģinājumos, kā to dzīvo uzlabot, lai tiešām, nu, tā kā ķertos. Es domāju, ka neviens spinningotājs tik daudz, nu, nav, nu, veltījis tā kā laiku tam. Man arī, nu, nav žēl par padalīties ar informāciju, kā es to daru, bet vienkārši, es domāju, tiem spinningotājiem vajadzētu saprast, ka tas nav tā, ka slīdi kaut kur gar krasta zālēm un karini vienu karus vai raudu uz līdu. Tātad, respektīvi, man tas ir tā, ka ir viens burāķis noteikti. Es izmantoju pirmā izmēra ovnerāķi, kur man diemžēl beigušies ir, bet nu labi. Mailīte, nu kaut kādi 70 cm monofilā vai fluorkarbona pavada. Kaut kāds 0,27 izmērs, apmēram. Tālāk nāk griezlīte, tālāk ir pludiņš. Pludiņš ir 10 gramu celtspēju, svina olīvītes liek pa 2 gramu mazāk, lai maila pludu nevarētu tik brīvi izkustināt, lai viņš stāvētu tur, kur es viņu iemetu. Tālāk nāk pīta aukla. Kāta garams 2,40, 2,70, tam nav nekādas tik izteiktas nozīmes. Kā spinningošanā, jo jūtības tam nav svarīgi. Nu, nu jā, un slīdošais pluts. Mezglā pamata auklā ir iesietas slīdošais mezglas. Dziļumu es lieku kādu centimetrus 40 virs dziļumu, lai pludiņš gulētu, lai viņi nenes projām, ne straumas, ne vējuši, ne maila. Un copas brīdī viņš pieceļās, un var sekot līdzi copē. Martī? Ir copas. Jā.
aiziet lejā. Vai nu viņš stāv šobrīd uz vietas kaut kur, lai kāns aizvilcis, vai viņš nāk virsu laivai, kas parasti beidzās, reka nāk laivai virsu. Tie parasti tukšie, jo es nevaru piecirst pašu zivu, jo zivs jau ir tuvāk, plūdiņš ir tikai tur. Un šitā zandertēm patīk darīt. Jā, tur jāizauk. Tas tā arī tavs plūdiņš ir? Dabūj? Jā. Jā? Jā. Šis ir paņem, jā. Man sākās tālāk. Labi spārdās. Jau šitais varētu būt labvakar, ne? Šitais ir labvakar. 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 Jo viņš ir pirmkārt druknis, kā vietējais. Otra lieta viņam ir tas, ka viņa krāsa ir zeltaina tāda, prūna gan. Jūrnieks ir tāds jau tā kā... Zaļš. Jā, tāds zaļi, tāds spīdīgs, tāds, nu, sudrabains. Te līdz 50. 50? Jā, nu šitam ir kaut kādi 60 centimetri. Tagad es gribu izdarīt, ir dabūt daudzums normāls jūs. Un gribu ielikt sociālajos tīklos labvakar. Bet tas, kas, ko varbūt, es nezinu, varbūt citi nesaprot vai kā, nu, ir tas, kāpēc es to daru. Un teikšu tā, ka šis ir labrīt, labvakar, un ieslēdās kaut kādus gadus, nezinu, 4-5 apakaļ, kad es ieliku, nu, tikai nevainīgi labvakar. Un man ir ļoti daudz makšķernieku draugi, un viņiem tas tā kā, bet tā ir tāda ļoti draudzīga, nu, tā kā sasveicināšanās viņiem. Tas nav domāt nekā lielība no vienas puses, nu, nekā tamlīdzīga. Nezinu, man patīk, teiksim, šādas te dzīves bildes. Un vēl, kas man ļoti patīk, kas ir tieši Facebookā, piemēram, kad katru nākošo gadu Facebooks parāda to, kas ir noticis tajā dienā iepriekš. Un tādā veidā es arī varu vilkt arī paralēlus, kuru gadu, kurš, teiksim, posms ezerā ir bijis efektīvākais. Jo es kādreiz arī taisīju tur dienas grāmatas un visu kaut ko. Un tagad es to nedaru, bet... jā, tas ir baigi interesanti. Teiksim, es šogad jau biju divas reizes uz nakts copju aizbraucis, kā Facebooks atgādināja, kad es pagājušajā gadā tikai pirmo reizi braucu. Jo knāba mazo mazi un mailīti. Jā, tas ir mērs. Ir mērs, Arvi? Tas ir mērs. Tas ir tas jautājums, kāpēc te ir 36 laivas tūmā. Pēkšņi nākot ārā no dziļuma, pilnīgi neloģiski. Iepriekšējā metienā es izvokšu šitā dropšot gumī. Tas ir atkal jautājums, viņa tur stāvējis jau pusgadu ir. Ezerā. Šitāds te ir, un pēc tam nākošajā metienā saimnieks te ir. Bet tā kā Arvis man jau vienu... neko diest, neko diskuši. Tā kā Arvis man jau vienu tādu iedeva, man otru nevajag. Jau jāzina, ko tu gribi. Man vajadzēja vienu zandartu. Arvis jau noķēra. Katrā metienā aizgāja, šitais jau vispār grimstošu paņēma. Jautājums bija par asaru bildēm, ka tagad daudziem cilvēkiem patīk asaras uztvert kā mazos basus. Jā. Atceries zem tās tavas bildes? Jā. Tu drīkst asaru saķert šitā, nav nekāda vaina. Tu drīkst viņu vertikāli paturēt, lai atbrīvot džigu, bet nevajag viņu karināt šitā laužot ārā uz lūpas, viņš taču ir cilvēks. Klau, man ir iespēja izvirzīties vadībā pret Olds. Uzgāja.
Tev ir tomēr mītā sacensība, kad es skatījos par padībā? Nu, nē, vienkārši, zin kā, mēs tur salīdzinājām to. Tā, jā, šobrīd ir 1-1. Šobrīd mēs esam... 1-1-1-1. Pilnīgi. Bet, nu... Nezinu, apskatīsimies, bet man liekas, ka tur ir... Jā, tukšais. Jā, jā. Paga, paga. Viņš atkal nāk uz laivu. Jā. Nu, sapratīju. Tieši tas, kā viņš, nu kāds plūts uzvedās, kā viņš nāk. Un vēl ir tā pilnīgākā, nezinu. Viņš ir apakšā varbūt 10 kilo līdekļu un zemē ar zandarbu. Nu, tad, kad tu tas pieciem, tad tu vienkārši sapratīju. Nu, kas, nu kā? Un tā nezinu, tas kā viņš tur. Staigā tas plūts turp šurp. Pieceļās, noguļās. Nu, tas ir, nu, man tiešām rada ļoti lielu prieku. Jā, nu, viņš tik, jo... Ka viņš vienkārši, nu, tīrais interesi, viņš viņu paņem. Jā, varbūt, ka ir, jā, ne, ir gan. Ātri tiksim viņu galā un tikai... Kā? Viņš... Prom ir. Nu, 15, bet uzsitiens bija kā zandartam, bet es domāju, ka man arī būs tāds zemmērs. Varbūt viņš tuvi sāks duloties, ka ieraudīs laivu. Zandarts, viņš mazais šulīts, patieši. Kāds viņa tās spuras, viss viņš ir gatavs vakariņas ēst. Acis pašā purna galā, ko redz uzreiz sakams, un patieši šitie divi spuri pāri un tad āsta. Perfekts makšķernieks. Uz rokas es nejūtu neko, es viņam dodu visu laiku lieku auku. Un redz, kāds viņam tagad smūks gājens, un tagad ir skaitis, viņam var iedot spreti. Nu, nes, domāju, tiek. Kāds 46, 47. Šis gan ir operātori, bet, nu, operātoram rokas aizņemts. Marīti! Jā, nu visi! Smūks! Nenāk vispār augšā. Uj! Tā no zandu! Uj! Varbūt tas vēl lielāks. Ir lielāks. Oh, jā! Nu, viens jau bija. Kas tev paši? Viens no ratiem zandartiem, kurš ir liels, kuriem palaist tieši zrāvarā, ne? Nu, es domāju, ka notiek. Vienīgais visam okā. Nu, padās, ir 2-2, tagad ir 4-2, un laikam. Patīkams notiek. Jāsāk tvičot.